Mūsu eksperimenta pavadiens ir stāsti par Telegram čatiem, kur nopirkt varot visu. Un Telegram čatos varot tikt atrodot pilsētā QR kodu, jeb kvadrātkodu. Pusstundas laikā esam atraduši jau teju 10 šādas uzlīmes. Šajos čatos lielākoties tiek tirgota marihuāna. Šīs uzlīmes meklējot, šķiet, ka tās ir visur. Vienu atradām šeit, uz Rīgas Svētā Jāņa baznīcas notaka caurules. Tās ir uz ceļa zīmēm, atkrituma kastēm un pat māju sienām. Aptuveni 20 minūšu laikā pētot Telegram čatus un to lietotājus, esam pievienoti vēl 4 jaunām sarakstēm, kur jau ir daudz plašāks piedāvājums. Darba sludinājumi nelegālai cilvēku pārdošanai, tā saukto veipu pakaļdarinājumi un arī grafiski skaisti noformēti piedāvājumi recepšu zāļu iegādēji. Protams, arī narkotikas. Gluži kā lielveikalā tiek piedāvātas nedēļas populārākās preces un katru dienu akcijas un īpašie piedāvājumi. Ar vienu no tirgotājiem uzsākam saraksti. Viņš var sarūpēt gan sēnes, gan sintētiskās narkotikas. Izvēlamies amfetamīnu, pasakām, kurā apkaimē atrodamies un viss, kas jāizdara, jāpārskaita naudu uz kādu Lietuvas bankas kontu, nevajag pat kriptovalūtas kontu. Pārskaitījumu gan neveicam un pēc narkotikām nedodamies. Tirgotājs gan uz mums dusmīgs. Izrādās, ka amfetamīnu viņš jau ir nolicis kaut kur Ziepniekkalnā un ir gatavs mums atsūtīt paciņas koordinātas. Mums patiek piedāvāta atlaide. Piedāvājums tiešām plašs, un kā reklamējot savu produktu, saka kāds tirgotājs, ir pieprasījums, ir piedāvājums. Šim apgalvojumam piekrīt arī valsts policija. Narkotiku tirgus šogad strauji audzis. Nu, jo, teiksim, kilograms divu tā kaut kāda krāvā tiek atvesta, bet viņas tiek atvestas pa 10 kg, pa 20, pa 50 kg. Ja? Un tie cilvēki, viņi sadarbojas, viņi liecina, tas nav domāts citam tirgumam, tas ir mūsu tirgumam domāts. Ja? Apkarot Telegram čatus var, bet izkaust visus gan nē. Izmeklēšana prasa laiku un jauni čati tiek dibināti ikdienas. Izmeklēšanas darbību veikšana tas ir pietiekoši ilgs un tāds process, kas aizņem laiku un resursu. Ne tikai Latvijā, Baltijas reģions visur viens un tas pats. Mediķi vairāk kārt ziņojuši, ka pārdozēšanas gadījumu skaits palielinās. Psihiatrijas un narkoloģijas centrā norāda, ka pagājušajā naktī vien atvesti 4 jauni pacienti. Asnīs ļoti bieži ir visdažādāko vielu mikslis. Tāpēc, ka šiem pacientiem diezgan daudz amfetamīnas, tad marihuāna ar amfetamīnu iet kopā. Un kas pēdējā laikā ir pieaudzis, ko mēs redzam ne tikai nodaļā, arī ambulatorā griežās un ekspertīzēs, tas ir kokaīns. Un kokaīnu lieto jau skolnieki. Tātad arī 16-gadīgi mums nāk ar kokaīnu lietošanu un izraisītiem teiksim, psihiskiem, psihotiskiem traucējumiem. Bīstamība pieaug un tāda sajūta, ka jauniešiem nav bailes, ka viņi to ņem gan vienatnē, gan kompānijās. Notiek NMPD mašīnu demolācija, notiek mūsu telpu, māju, viesnīcu demolēšanas, ja, tātad milzīgās agresijas un it kā ir vielas, kam nevajadzētu izsaukt agresiju, tātad mēs saprotam, ka tur ir vēl kaut kas klāt. Ja. Uz to norāda arī policijā. Izņemto produktu saturā bieži vien ir tikai 10-12% tīrās narkotikas vielas. Pārējais nezināmas izcelsmes. Tagad bija Rīgas reģionā amfetamīnu laboratorija. Vot, kā viņi prot, tā viņi viņu izgatavoja. Viņi viņu jauc ar mājas visādiem mikseriem un tā tālāk. Sajaukums ir tāds, ka vai nu nav vispār tā aktīvā viena viela iekšā kaut kādā nosacītā tādā apjomā, vai viņi ir pa daudz, kas reizēm izsauc šo te pārdozēšanu un nāves. Policijā atzīst, ka apturot pat liela grupējuma darbību, produkts tirgū tāpat tiek piedāvāts. Bet ko tad darīt? Gan policijā, gan narkoloģijas centrā saka, ka jāmāca bērniem par vielu bīstamību pirms bijusi pirmā pamēģināšana. Dāvids Frenfelds, Mārs Jurgensons, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.